Tad sveiki, mans vārds ir Jevgenijs Runis. Šodien mēs esam Valdlaučos sporta laukumā. Tāpēc, kā man ir beidzot atnākušas manas handeles, kuras es pasūtīju? Jā, handeles ļoti labas. Jā, tad mēģināsim viņas pacelāt. Viņas ir bišķiņ smagas, tā bišķiņ apsēdīšos. Tā. Es nezinu, kā viņas labāk cilā šitā. Kačas, es vēl labi. Un tad, man liekas, vēl viņas ir domātas. Es nesaprotu, kam tie ritentiņi, ja viņa tā kā rīpo tā huiņa. Bišķi rīpo, blē. Jā, rīpo, redzat, tā huiņa rīpo. Bet, man liekas, es viņu izmantu tā, svaru skriešanai. Es viņu vēl šitā paņemšu un šitā par sporta laukumu. Šitā te, es viņu tā nolikšu, un tad tā pumpušos tā. Kaut kā tā. Tā var, jā, un tāpēc es pasūtīju tās handeles. Jā, tad paldies, ka skatījāties šo video. Neaizmirstiet nospiest laiku un subscribe manam kanalam. Jā, tad tiekamies nākamajā video. Davai, čau!